Sveicināti, mīļā internet draudze! Un jūs domājat, kas tās pa pareizajām lietām nepareizajā laikā? Un ļoti bieži Dievs mūs caur svēto garu mudina uz kaut kādām lietām kaut ko darīt. Un tā lieta nevienmēr jādara ir uzreizām, ko svētais gars nosaka, bet tā lieta vienkārši vēl briest. Viņa vēl briest un līdz tam briešanas momentam ir kaut kāds laiks un ļoti bieži arī vēlns to redz. Ka šis briedums vēl nav gatavs un cilvēks vēl līdz tam iet un ļoti svarīgi ir, lai cilvēks to varētu dabūt, bet to var dabūt tikai precīzi tajā laikā, kad viņš ir gatavs. Tas ir vienkārši viens brīdis, kad tu to var dabūt, kad jāsperi solis, tas ir viens brīdis. Un ko dara vēlns? Vēlns lieto daudz visādus cilvēkus, arī pat kristiešus viņš lieto brāļus, māsas, arī neticīgos, tas vienalga, viņš lieto jebko, ko var lietot. Un viņš mēģina tevi isprovocēt uz ātrāku gājienu, spert soli ātrāk, spert soli, kamēr tas vēl nav noticis, sasteigt šo lietu, dabūt ātrāk, kamēr tas vēl nav nogatavojies, vēl nav gatavs. Un gribētu izstāstīt tādu īsu liecību apmēram personīgi pa sevīm. Svētais gars man jau mudināja, es dzīvoju kaut kad, jau, es nācu jau pie Kristus kādu laiku atpakaļ jau, es dzīvoju ar mammu kopā, un man bija ļoti labi, man viss bija kārtībā, es nevajadzēju taisīt, veļu vienkārši iemet iekšā veļas kastē, un viņi ir tīri, izgludināts, guļ tev skapī, visi kārtībā, tu dzīvo, visi normāli, un tā bija brīnišķīga Dieva svētība arī, un es tajā laikā nodarbojos, tieši sākās milzīgs tāds pasākums evaņģelizācijas, tāds, kad gāju pa visām pilsētām, es praktiski mājās vispārībā nebiju, tikai atbraucu varbūt pārģērbties reiz nedēļā. Un interesanti bija viena māsa, ko lietoja vēlns tieši tajā brīdī. Viņa situācija bija tāda, ka viņa teica tā, zini, tā vairs nedrīkst, tu nedrīksti dzīvot ar mammu, tev vajag dzīvot atsevišķi. Viņa iesēja manī šito te murgu. Vasaras sākumā, tieši evaņģelizācijas starta brīdī. Un es sāku pa to domāt, es domāju, jā, tiešām, kā es tā tik liels dzīvoju ar mammu. Un es sāku fokusēties, jau pat biju aizgājis tik tālu, ka es jau sāku fokusēties jau gan drīz jau iegā iekšā meklēt sev dzīvesvietu. Un gan drīz jau sāku lūgt Dievu pa to, lai Dievs man palīdz šo dzīvesvietu dabūt. Ja es kalpoju Dievam un piedaru Dievam, tad visi man līdzekļi ir pie Dieva, kā jūs saprotiet. Un es sāku visu savu fokusu no šīm evaņģelizācijām, kuras bija paredzētas pa pilsētām, fokusēties, lai es lūgtu Dievu, lai es redzētu, kā man jādarbojās, kurā pilsētā kā. Es sāku domāt par šo momentu, ko iesēja šī māsa, ka man vajag dabūt dzīvokli vai kaut kādu māju, kur dzīvot. Un es jau gandrīz sāku lūgt Dievu. Un tad es sapratu, ka priekš kam? Es tikai reiz nedēļa esmu mājās, tikai nometu mantas, priekš kam man tagad meklēt dzīvesvietu kaut kādu, man būs problēmas, pirmām kārtām man būs jāuztur, jāmazgā savas drēbes, man nav laika to darīt, man vienkārši reāli nav laika to darīt. Un es sapratu, bāc, tas nav Dievs, tas vienkārši ir vēlns, kas mani grib vienkārši manu prātu pārfokusēt uz citām lietām. Es vienkārši to vēlnu pasūtīju kopā ar to visu māsu. Un sāku darboties vienkārši tajā visā tajā darbā, ko Dievs man bija uzticējis. Un tā, ka šīs darbs beidzās, vasaras beigās, un ka vairāk nekāda darba nebija, ko Dievs man bija paredzējis, viņš teica, tagad, viņš saka, es tev svētīšu dzīvokli. Un tad man Dievs svētī ir brīnišķīgi dzīvokli, brīnišķīgā vietā. Un es izgāju ārā no turienes, un es varēju mierīgi sagatavoties nākošam līmenim precību gadiem. Precībā, jo pēc tā dzīvokļa Dievs man ieved pie sievas. Un viss bija normāli, viss ir kārtībā, bet ko gribēja darīt vēlns? Viņš gribēja sasteigt šo lietu, lai es viņu sasteidzu. Un ja es būtu sācis fokusēties uz dzīvokli, es nebūtu fokusējis uz to, ko Dievs man bija paredzējis manā dzīvē, un tas viss būtu sabrucis. Un tas ir apmēram arī ļoti tas pats, kas tad, kad tu lidmašīnu, pieņemsim, parašūtisti tiek mesti ārā, viņi tiek mesti kaut kādā konkrētā kvadrātā. Un es vienreiz redzēju, kā tas bija, man vienkārši bija pašam tāda iespēja arī izlikt ar parašūtu, pateicoties mūsu pulkvedim, pacēlās lidmašīnu gaisā, paldies pulkvedi, kad pacēla An-2 debesīs, liels paldies pulkvet, un situācija bija tā, cilvēku bija daudz iekšā, un viņi lec ārā pa četriem, ja, viņi fū, viens izlec, fū, otrs izlec, ar intervālu, instruktors saka, nākošais,
Un tad, kad tie četri izlekuši, viņš saka stop, un lidmašīna met nākošu apli, lai notrāpītu virs tā kvadrāta, kur tev jāpiezemējās ir. Un ļoti bieži, ot vēlns mūs grib izmest ātrāk ārā vai vēlāk, kad jau viss ir nokavēts, izmest tev ārā, lai tu netrāp tajā vajadzīgā kvadrātā, kuru Dievs tev ir paredzējis. Un tāpēc jau lieta ir pareiza, varbūt dzīvokli ņemt vai lekt ārā no lidmašīnas ieturiņā, es iekāpu iekšā, bet svarīgi ielikt ir pareizajā laikā, ja tu izlieks nepareizajā laikā cauri. Un šeit ir arī tāda situācija ar izraeliešiem, ko es gribētu arī Bībelē parādīt. 4. Mūzes grāmata, tu var palasīt no 14. Panta līdz 15. Katrā gadījumā Dievs dzīvoja izraeliešu vidū redzamā veidā. Un kas ir interesanti, viņi neredzēja viņu. Viņš dzīvoja gan stabā, mākonī lielā, gan arī uguns stabā, bet viņu neredzēja. Iedomājieties, cik interesanti. Dievs dzīvo tavā vidū, un tu viņu neredzi. Un tad, kad Dievs viņiem teica, kad viņiem ir jāiet iekšā apsolītajā zemē, un šo apsolīto zemi jāsaņem, viņi nobīstās. Jūs iedomājieties, milzīgais Dievs ir tavā vidū, un tu nobīsties no kaut kādiem cilvēkiem. Tas nozīmē, ka tu neredzi viņu. Dievu. Un šie cilvēki nobijās, un līdz ar to, ka tie cilvēki visu laiku bija raustījušies un tur trīcējuši, un Dievam tas arī bija viss apnicis, īsāk sakot. Un Dievs vienkārši pateica par to, ka jūs tā izdarījāt 40 dienas, jūs tur vazājāties, neko tolkam neizdarījāt, jūs visu tūkstnesī mirsiet. Un tad cilvēki sāka raudāt, saprata, kad ir baigi slikti, un teica, mēs iesim un ieņemsim. Un Mauzes teica, variet neiet. Dieva ar jums nav. Jūs aiziesiet, jūs dabūsiet pa muti. Nē, mēs iesim. Viņi aizgāja un viņi visi atrāvās. Ko tas nozīmē? Dievs viņiem teica tagad. Viņi noraustījās un izdarīja to gājienu tad, ka nevajadzēja iet un dabūja pa muti. Un tāpēc ļoti bieži un arī vienmēr katra mūsu dzīvē, katra mūsu vidū ir Dievs. Viņš dzīvo mūsu vidū, bet mums viņš jāredz. Un jādara lietas ir pareizajā laikā, nevis nepareizajā. Jēzus arī mājoja cilvēku vidū. Viņa nepamanīja viņu. Viņš dzīvoja, Dievs dzīvoja mūsu vidū, mēs viņu neredzējām. Daudz cilvēku vidū dzīvo Dievs, un cilvēku viņu neredz. Un Dievs saka, kurā brīdī ko darīt. Tā kā izdariet tās pareizās lietas pareizajā laikā vienā solī kopā ar Jēzus Kristu, kopā ar Svēto Garu, kopā ar Trīsvienīgo Dievu. Tas ir ļoti svarīgi. Darīt lietas precīzi, kad Dievs saka, nevis pēc tam. Dievs saka, hop, a tu nogaidi 10 minūtes, un hop. Ķērāja batuti jau sen ir aizbraukuši projām tautiet. Lai Dievs to sveitī, izdaisīt hop pareizajā brīdī, uz redzēšanos.